Opa! Bāc! Kas tad tas tāds? Nu, uzradās man te viens pielūdzējs. Nu, un es izmantoju Marijas metodi. Skaļi un gaiši pajautāju, ko tu man vari dot? Zelta zildiņa dod bonusus. Pievienojies zelta zildiņai līdz 15. janvārim un ik reizi papildinot kredītu, saņem divreiz vairāk naudas sarunām. Par katru latu saņem divus līdz pat 15. aprīlim. Būs par ko parunāt.